es to izdarīju. Tas likās seksīgi. Es nekad nebiju sūtījis savas tādas bildes svešai meitenei, bet vienmēr taču ir pirmā reize. Viņu sauc Ketija, no Amerikas, mana Facebooka draudzene. Kas notika tālāk? Tie idioti man atsūtīja kaut kādus dokumentus. Tur bija teikts, ka es esot piekritis attēlu publicēšanai. Besi ārā. Vajadzēja šito uzreiz iedomāties. Pārāk labi mums viss bija ar Ketiju. Ar to it kā Ketiju. Tālāk viss kā kaut kādā sliktā bojevikā. Nepaspēja attapties, ka tas loks jau man zvana. Jā. Ko perverts sīkais? Nāc fotos. Kādas bildes tev? Plīks savas fotogrāfijas. Kas jūs esat? Kāda tev starpība, kas es esmu? Nu, kāpēc tev var izvēlēt? Tev 2 dienas. Vai nu es atsūtu tos fotogrāfijas tavu? Skolotāju. Piemēram, direktoram tavu skolas. Tev ir variants, vai nu samaksāt, vai atsūtīt vēl bildes. Ej, kropli. Normāli, ne? Šitādus tekstus man bīdīt, lai sūtot vēl bildes. Netaisos nemaksāt, ne vispār šitos murgus klausīties. Ak, Dievs, tu uzticies meitenei, un viņa tevi uzmet. Nē, nu labi, es saprotu, ka nekāds Ketijas nav. Ka tas viss ir atstrādāts, ka tā ir sistēma, kā apkāst tādus lētecīgus lohus kā mani. Varbūt pastāstīt senčiem, Učanai, aiziet uz policiju, lai ieliek tos kretīnus cietumā. Un ko es viņiem teikšu? Redz, šī tādu smuku bildes viņiem nosūtīju. Neko viņi no manis nedabūs. Ne naudu, neko. Zinu tādus draudētājus. Piesolu zilus brīnumus un cer, ka es te izklāšos. Gājuši, ka viņi visi. Ko es darītu, ja tā bilde nonāktu kaut kur, nezinu, Facebookā? Laikam aizbēgt no mājām. Neietu uz skolu. Vispār vairs neietu. Nemaz. Tās būtu beigas. Bet tas nenotiks. 100 punkti, ka nenotiks. Kaut gan. Kā es zināšu, ka tie perversie tipi nav to stulbo bildi nopublicējuši, ka nav aizsūtījuši maniem draugiem, klases biedriem vai direktoram? Vai arī senčiem uz darbu. Un ja viņi to jau ir izdarījuši, varbūt to bildi jau visi ir redzējuši, un es esmu vienīgais, kurš to nezina? Varbūt beigas jau ir sākušās. Tieši šodien? Tagad? Pasties, ko tas čaubis? Re, kur mūsu porno zvaigzne. Vecīt, kuros setos tev vēl var atrast. Geji. Neesiet muļķi, saudzējiet sevi. Un, ja sanāk kļūdīties, pastāstiet visvecākiem vai skolotājai. Vai zvaniet uz bērnu un jauniešu diennakts uzticības tālruni. Tu neesi viens.